Re, viss ēters ir te! Vienā manbaltā fotogrāfijā tverts mirklis, kas pasaka vairāk nekā 10 vārdu. Tā var teikt par izstādi, kas skatāma Doma laukumā. Šodien apritie 31 gads, kopš cilvēki no visas Latvijas devās uz Rīgu, lai ar betona, klučiem, smago tehniku un kailām rokām sargātu savu valsti. Tagad barikāžu dalībnieku tvertie fotomirkļi skatām vietā, kur tolaik pulcējās valsts aizstāvi un par neatkarību dega ugunskuri un arī sirdis. Turpināja Kīns. Laumai bija viens gadiņš, kad 1991. Gadā Vecrīgā pie augstākās padomes, pie Latvijas Radio un LTV ēkas un citviet tika būvētas barikādes. Bet viņi saka, ka šis nevardarbīgās pretošanās laiks burtiski iezīsts ar mātes pienu, un tagad viņi atved uz šurp savu meitu. Tas ir tik patriotiski un tik aizkustinoši, kad mūsu tauta bez ieročiem, bez nekā, ir aizstāvējusi Latviju. Un to es gribēju arī bērnam parādīt, cik mēs esam stipri. Visi cilvēki, kas dzīvē Latvijā, viņi sakrāva visas savas mašīnas un visādus dzelžus, lai neviens netiek iekšā. Ar kameru plecā arī šodien fotogrāfs un izstādes veidotājs Ilmārs Notiņš to izrāda valsts prezidentam. Katrs bija patriots, tajā laikā nešaubīgi. Latvijas karoks uz netīrās Latvijas uzraksts Latviju. Jā, protams. Šeit ir netik daudz varbūt mākslinieciski izcilas un tā, bet tās ir pašu dalībnieku bildes, kurās ir viņi paši, šie varoņi, barikāžu varoņi. Un tā mans sapnis bija, kad cilvēki nākt skatīties un atpazīt paši sevi brīvības cīņas numur 2. Es tā to nosauktu. Varbūt netik bruņotas un netik varmācīgas, bet es domāju, ka visi bija gatavi arī tam. Tas, ko paveica barikādēs, tas ir gandrīz neiedomājams, bet ir rezultāts, tāpēc, ka tauta bija vienota. Tauta bija vienota par savu valsti, un tas bija mūsu latviešu nācijas, latviešu tautas valsts gribas pierādījums. Izstādi skatām Doma laukumā, un šogad barikāžu laiku aicina atcerēties bez lielas pulcēšanās. Aiki Inciņu uz Graudiņš, Latvijas televīzija.